esmu Daira Abuliņa. Esmu diezgan nemuzikāla, bet toties es diezgan daudz ko saprotu no kino. Un tā nu mēs esam sabīdījuši šādu dīvainu pasiansu, es teiktu tā, kino mūzika ar kino kritiķu komentāru. Es jau iepriekš atvainojos visiem, ka es lietošu dažkārt kino terminus, tur, kur būtu jālieto mūzikas termini. Nu, tas mums tāds vakar koncepts. Bet pirmais, ko es gribu tātad teikt, vispirms par to, par šo īpašo koncertu, tātad šis ir Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas vispārējo klavieru katedras mācību priekšmeta vispārējā klaviera spēle koncerts. Un tas kā man kā cilvēkam, kurš varbūt īsti neapzinās, man liekas, ka visi, kas mācās mūzikas akadēmijā, viņi jau ir mūziķi pēc formulas, un tā varbūt arī ir. Bet tātad tas, ko jūs šovakar dzirdēsiet visiem izpildītājiem māksliniekiem, visiem māksliniekiem, kur spēlēs klavieres, šis nav pamats specialitātes priekšmets. Tātad klavieres ir būtībā viņu viens no mācību priekšmetiem. Viņi ir flautisti, viņi ir, nu, droši vien, es varētu nosaukt arī kādu citu kādu citu mūzikas instrumentu. Arī man teica, ka te ir viens skolotājs, un es redzēju, ka arī viens mūzikas teorētiķis. Viņi visi spēlēs jums klavieres. Jūs redzēsiet, kādi virtuozi viņi ir kopā ar saviem pedagogiem. Viņi ir atlasījuši mūziku šim vakaram un to interpretējuši. Tātad, Kino un mēs sauc šis koncerts. Visiem, kas ir vismaz tik veci kā es, visi zina, ka Kino un mēs ir gandrīz jēdziens īpaši kino vēsturē. Tas ir savulaik 20 gadus eksistējošs ļoti nozīmīgs kino raidījums Latvijas televīzijā, tā viņš saucās, un viņu vadīja Mihails Savisko. Viņi runāja par dažādām tēmām, tostarp arī par kino mūziku, un bez mūzikas, protams, neiztika. Otrais rauns, ja tā varētu teikt, šim nosaukumam Kino un mēs, ir filma, kur iespējams ir redzējuši tie, kas ir daudz jaunāki par mani. Un iespējams vēl daudzi nav redzējuši, bet varbūt, ka jūs ieinteresēsieties. Un tā ir filma, kur arī saucās Kino un mēs. Tā ir ar humoru pārfrāzēta kino vēsture, Rīgas kinostudijas vēsture. Uzreiz jums pateikšu priekšā, daudz ir apvainojušies, bet tas jums netraucē šo filmu noskatīties un izdarīt pašiem savus secinājumus. Vai tā drīkstēja darīt, kā viņi izdarīja, jeb viņi ir mazliet kaut ko pārkāpuši. Un tā tad trešais rauns, un tas ir tas, ar ko mēs šovakar svinam šo koncertu. Nosaukums Kino un mēs ir dots šim brīnišķīgajam klavieru koncertam, klavieru spēles koncertam dažādās variācijās. Un tātad tas nozīmē, ka es un jūs, mēs visi esam pieskaitīti, jo koncerts saucās Kino un mēs. Tātad mēģināsim pieņemt to, ka mēs esam pieskaitīti šī koncerta skatītāju klāstam. Un tātad pats būtiskākais, ko es gribu pateikt jums, un kas varbūt izklausīsies drusku pārspīlēti, bet, ja mēs iedziļināsimies, tad tā ir skaidra patiesība. Un tātad kino mūzikas galvenais instruments ir klavieris. Un tā ir aksioma, jo klavieris ir kino mūzikas ciltstēvs. Kāpēc tā drīkst teikt? Tāpēc, ka sākumā bija ekrāns, mēma filma un klavieris. Pēc tam nāca skaņas kino ēra, pēc tam nāca orķestris, mass orķestris, liels orķestris, dažos gadījumos nāca kordbalets. Tad sākās skaņas kino ēra, kad klavierēm, kā
pamata instrumentam bija jāskan jau noteiktā orķestrācijā kopā ar citiem instrumentiem. Tātad es uzskatu, ka šis vakars ir veltīts kino pirmsākumiem. Un vēl viens komentārs par skaņdarbu, ar kuru jūs sāksiet šo koncertu, respektīvi sāks jaunie mākslinieki, mēs visi klausīsimies, un tas ir skaņdarbs no Romāna Polaņska filmas Pienists. 2002. Gada filma ar Adrienu Brodiju galvenajā lomā. Mazs komentārs par šo filmu. Pirmkārt, lai jūs zinātu, kino vēsturē ir vismaz trīs filmas, kuras saucās Pienists. Tās visas nav vienlīdz kvalitatīvas, bet tajās visās galvenais varons ir pienists. Ir filmas, kuras ir pasaules slavenas. François Truffaut, Šaujiet uz pienistu. Ingmāra Bergmana, Rudens sonāte. Mēs zinām, ka kaislība ir mūzikā, kaislība ir klavieru spēlē. Tad, kad cilvēki nezin, ko runāt, tad, kad cilvēkiem nav atbildes, tad, kad cilvēki atzīst smilstībā, tad runā klavieris. Šovakar mēs sākam šo koncertu ar Friderika Šopēna Noktirni numur 20 un tātad aicinam jaunos māksliniekus pie klavierēm. Jauk skatīšanos, jauk klausīšanos! Thank you.
Thank you.
paldies par šo koncertu daļu. Es gribu uzmest mazu tiltiņu no tā, ko jūs tikko dzirdējāt un no tā, ko jūs tūlīt dzirdēsiet. Tad šī pirmā daļa būtībā ir klasiķu oriģināli darbi, kurus kino ir citējis savās filmās. Un kā jūs tikko dzirdējāt šo ārkārtīgi iespaidīgo izpildījumu Arvo Pērta Fratres skaņdarbam, jums ir tāda brīnišķīga violeta grāmatiņa, kurā, nu tāda programmiņa, kurā jūs varat redzēt, ka šis skaņdarbs ir pasaulē izmantots 15 filmās. No tām daudzas filmas ir pasaules slavenas. Tās ir izmantojuši dažādi režisori, kuriem ir dažāds rokraksts, kuri veido dažādu žanra filmas. Un tātad mēs redzam, ka šī te klasiskā mūzika šos kinematogrāfistus ir iedvesmojusi, un viņi ir atraduši veidu, kā šo mūziku izmantot. Tas attiecās arī uz iepriekš izskanējušajiem Puccini un Rahmaninovu darbiem. Es, starp citu, esmu cilvēks, kurš nekad nav uzskatījis, ka Rahmaninovs ir kino mūzikas autors un ka viņš ir piemērots mūzika kino mākslā. Bet mēs redzam, ka šeit ir vairākas filmas, tostarp 2011. Gada filma, kurā ir izmantota Rahmaninova mūzika. Tātad jums ir iespēja, nu šis ir tāds bijis papildus darbs jaunajiem mūziķiem, apkopot filmas, kurās skan skaņdarbs, ko viņi atskaņo īpaši attiecībā uz šo te pirmo koncerta daļu. Un tā kā jums ir iespēja savukārt būt brīnišķīgiem šī darba turpinātājiem, noskatīties šīs filmas, atrast šīs filmas un atrast šīs vietas, kurās filmā skan šī brīnišķīgā mūzika. Kino valodā lieto tādu jēdzienu kā diegētiskā skaņa un nediegētiskā skaņa. Es tiešām nepajautāju ievai dzervē, vai tādus jēdzienus lieto arī kino mūzikā vai tos vispār lieto mūzikā, bet tātad, ko tas nozīmē? Ņemot vērā, ka kamera mūs filmē, tad viss, kas šovakar tiks uzfilmēts, būs diegētiskā skaņa, jo jūs redzat, kā šie brīnišķīgie jaunieši šo mūziku atskaņo, bet ir viens milzīgs, spēcīgs ierocis kinematogrāfam, kā nediegētiskā skaņa, kas nozīmē, ka jūs varat izveidot tādu kā konfliktu, jeb kontrapunktu filmā, izmantojot skaņu, kura, piemēram, ir dzirdama caur logu un nav redzama, vai arī dzirdama caur rādio. Un tāds piemērs ir attiecībā uz filmu Pianists, kura izskanēja koncertā pašā sākumā, kad tātad bez tā, ko Adrians Brodijs pats spēlē, un mēs zinām, ja jūs esat redzējuši filmu, ka viņš spēlē dažkārt arī tikai uz galda, imitējot tātad klaviatūru, tikai savā iztēlē, dzirdot mūziku. Patiesībā mūzikas nav, jo viņš slēpjās, viņš nevar atskaņot mūziku, bet skan Beethovena mūzika no blakus nama, kas ir tāds, nu tā kā konflikts starp Chopinu un Beethovenu, ko ļoti apzināti gudrs režisors ir ietilpinājis filmā kā papildus tēlu. Tādajādi viss ir atkarīgs, kā režisors šo mūziku lieto. Man personīgi pašai liekas ārkārtīgi aizraujoša iespēja, piemēram, pasakot tam šiem te filmu sarakstiem, kā šī mūzika, ko mēs šovakar klausījāmies, un kas būtībā ir citāts filmā, kā tā tikusi izmantota. Bet tā tad nākošā koncerta daļa, ir jau mūzika filmām. Mūzika, kura ir radīta speciāli filmām. Vai arī adaptēta speciāli filmām. Tas nav vairs citāts. Un tātad jūs dzirdēsiet Henrijam Mancini mūziku ļoti slavenajai filmai Brokastis Stefānijā. Nezinu, visi noteikti redzējuši šo filmu un arī pazīst šo slaveno melodiju. Richarda Rodžera mūziku no mūzikas skaņām, kas ir
vēl jo slavenāka un būtībā daudziem no mums, pat man, saistās ar kaut kādu ģimeniskumu bērnības sajūtu, kaut arī filmas temats ir ļoti sarežģīts, kā mēs zinām, un saistīts arī ar karu. Un tāpat mēs dzirdēsim arī Leva Polaka un Heino Kaski mūzikas darbus, kas ir radīti speciāli filmām. Tātad oriģināli mūzika tieši sacerēta filmām. Mazliet vēlāk varbūt pastāstīšu par to specifiku, ko nozīmē radīt mūziku filmai. Paldies, un tagad lūdzu gaidam mūziķus pie klavierēm.
There's a hopeless jumble and the raindrops tumble all around. Darken up the sky where there's a rainbow highway to be found, leading from your windowpane to a place behind the sun, just a step beyond the
tad vēl viena maza atkāpa par kino. Tad jūs dzirdējāt Jana Tīrsena mūziku Žana Pjēra Žanē filmai. Kādai filmai? Amēlija. Un lūk, šis ir viens no kino mūzikas trikiem. Jūs dzirdat mūziku pie tam tik neparastā interpretācijā, kādu jūs tikko dzirdējāt. Tātad tā ir pārfrāzēta mūzika un filmā skan, manuprāt, arfa. Šeit skan bandūra. Tātad tas ir cits instruments un jūs atpazināt mūziku. Un jūs ne tikai atpazināt mūziku, jūs ieraudzējāt virtuālas bildes savā acu priekšā, jo jūs pazīstat filmu pēc mūzikas skaņas. Un to es saucu par lielajiem kino mūzikas autoriem. Un tādu nav pasaulē ļoti daudz, bet tādi ir, kuriem, nu, kino valodā mēs teiktu, mēs atpazīstam autoru pēc viena kadra, šeit mēs atpazīstam autoru droši vien pēc vienas takts, un vai pēc vairākām taktējiem, varbūt kāds cits muzikāls apzīmējums būtu jālieto, pēc kura mēs uzreiz atpazīstam, ka šis ir šīs mūzikas autors, un šī mūzika ir uzrakstīta konkrēt šai filmai. Un tā tad, šovakar šie lielie autori, kurus es tūlīt nosaukšu, neskanēs, bet jūs, es gribu tos nosaukt, jo varbūt, ka ir svarīgi šādu kino koncertu ietvaros tos atgādināt. Un, piemēram, Nino Rota. Nu, jūs noteikti visi varētu teikt, jā, protams, tas ir Federico Fellini. Mēs varētu nosaukt arī citus autors, piemēram, Ennio Morricone. Nu, kādas filmas jums ir acu priekšā? Piers Paolo Pazolini, Pedro Almodovar, Sergio Leone, Reiz Amerikā. Tās ir filmas, kurā ir nu, leģendāra mūzika, kura sāk dzīvot arī dzīvi ārpus filmas, bet tā ir radīta filmai. Un bez, tāpēc parasti šādos kino koncertos izmanto nu, kaut kādus kino fragmentus, lai cilvēkiem atgādinātu, bet jūs redzat, tas nav vajadzīgs, jūs uzreiz jau atpazināt, ka tā ir Amēlija. Un tā tas darbojās, un šis kino mūzikas spēks ir milzīgs, un šādus kino mūzikas koncertus arī bez kino klātbūtnes organizē daudz viet pasaulē, arī Latvijā, un tas cilvēkiem ļauj savās sajūtās kavēties iemīļotu filmu, tātad attēlos, tēlos, un tā ir tāda, nu, tāda pievienotā vērtība, jeb es augtu to par virsvērtību šai mūzikai, kas darbojas jau kā papildus spēks šai filmai. Jūs zinat, ka kino režisori, protams, viņi sadarbojās ar mūziķiem. Un nekad nevar 100% garantēt, ka šī sadarbība būs nu, ļoti veiksmīga. Bet tas uzdevums mūzikai ir divas formulas. Un pirmajai no tām es īsti nepiekrītu. Pirmā no formulām skan tā, ka ja mūzika filmā skan un tā nav pamanāma, tā ir laba mūzika. Nu, es domāju, ka tādā gadījumā vai nu šī mūzika tik labi rezonē ar filmas stāstu, ka tā saplūst ar filmas ritmu un jūs tai nepievēršat uzmanību, un mūzika ir ļoti svarīga filmā. Un otrs, protams, formulējums ir tas, ka mūzika ir tā, kas palīdz filmai ar dramaturģiju, palīdz filmai ar katarsis pastiprināšanu. Un, nu, un mēs zinām, ka Hollywoodas filmās obligāti mūzika jums visu laiku pamazām sāk diktēt savu ritmu, savu spēku, savu kulmināciju. Un faktiski bieži vien filmas, kas varbūt nemaz tik spēcīgi nav uzbūvētas, kā savā narratīvā kļūst par milzīgiem notikumiem, tāpēc, ka
mūzika jums palīdz. Un tas ir brīnišķīgs instruments, ko kino režisori lieto. Un vēl es gribu uzsvērt vienu lietu, ka manis pieminētie komponisti ir kļuvuši par pasaules mēroga komponistiem, pateicoties tam, ka viņi uzrakstīja mūziku filmām. Izšķirt vairs, kurš ir spēcīgāks šajā divvienībā starp Fellini un Nino Rotu, jeb Tīrsenu un Jean-Pierre Jeunet, ir neiespējami. Ir vienkārši neiespējami, un tas ir tas, ko mākslas darbs piedāvā. Un tagad jūs klausīsieties mūziku jau mūsdienīgākām filmām, kur jūs arī varbūt atpazīsiet. Es jums novēlu to atpazīt, bet mēs aicinām mūziķus, tātad filma, mūzika no filmām Karību jūras pirāti un La La Land. Lūdzu, jaunieši! Thank you.
Paldies par šo tiešām ļoti dzīvespriecīgo izpildījumu. Un tagad pēdējā atkāpe, kino atkāpe, es jums atzīšos vismaz vienā noslēpumā, ka ja cilvēkam, kurš vēlas kļūt kinorežisors, ir absolūtā muzikālā dzirde, viņš noteikti būs labāks kinorežisors kā kāds cits, kuram šāda dotība nav. Jo kino, tā ir ļoti kompleksa māksla, un ritma izjūtai un muzikalitātei ir absolūta nozīme. Tāpēc, nu, daži režisori, par kuriem es zinu, nu, varbūt, nezinu, varbūt nesauksim vārdos, bet ir režisori, kuriem ir absolūtā muzikālā dzirde, un viņi ir, vispirms ir brīnišķīgi montāžas režisori, un tad agri vai vēlu viņi kļūst par režisoriem, kuri rada filmas, kurām ir brīnišķīgs, nu, ritmiskais zīmējums, un jums var patikt vai var nepatikt, bet tam ir, tam piemīt muzikalitāte. Un otra lieta, ko es gribu pateikt, ka šodien koncertā izskanēja Marģera Zariņa Dacis dziesma no filmas Kā gulbji balti padebešiet. Es uzskatu, ka Marģera Zariņš ir viens no visizcilākajiem Latvijas kino mūzikas autoriem. Es domāju, ka viņa, nu, tā kā vēlreizēja atgriešanās uz skatuvēm, vai nu kopā ar filmu fragmentiem vai bez, vai jauniešu interpretācijās ir faktiski neizbēgama, jo šī mūzika ir manā uztverē ļoti gan laikmetu raksturojoša, filmu darbību stimulējoša, gan arī pati par sevi ļoti, ļoti dziļi emocionāli satricinoša mūzika. Mēs katrs zinām, par kādām filmām mēs runājam. Nu, piemēram, Raimonds Pauls, kurš gan šokar koncertu programmā nebija iekļauts, un pats ir izcils, protams, kino mūzikas autors, tieši Marģeri Zariņu sauc par latviešu Nino Rotu. Un ir arī veltījis viņam vienu kino mūzikas koncertu, un varbūt jūs kāds esat to dzirdējuši. Un pēdējais, ko es gribu izstāstīt, jums ir viens noslēpums par filmu Pūtvējiņi. Vai jūs zinat, kā top kino mūzika? Viss ir mainījies, protams. Jūs zinat, ka šobrīd filma, kā nu, kā mākslas darbs eksistē, bet tā netiek filmēta uz celuloīda filmas, tā ir datorfails, un arī mūzika top datorā lielāko daļu. Bet tas nesamazina nekādā veidā kino mūzikas autora grūtības, jo tas notiek sekojoši. Tātad kino režisors iesniedz kino komponistam sarakstu, kur ir skaidri un gaiši redzams 13 minūtes dinamiska pāreja no vienas epizodes uz otru, 50 sekundes gara pārdomu epizode muzikālas piedāvājums un tādējādi. Tad viņš iesniedz hronometrētu sarakstu ar cik garus fragmentus muzikālus ir nepieciešams radīt filmai. Ticiet man, tā ir principā ļoti sarežģīts uzdevums radošam cilvēkam, kuram, piemēram, 50 sekundēs nav iespējams gandrīz izpaust to, piemēram, nu, vientulības tēmu, ko pieprasa režisors. Bet viņam tas ir jāvar, jo viņš vēlas būt kino mūzikas komponists. Mēs zinām, ka kino mūzikas komponisti nedzimst katru dienu. Kino mūziku šobrīd veido daudzi jaunās paudzes režisori, arī skaņu režisori ir ļoti svarīga komponente šajā sadarbībā, bet arī daudzi tātad komponisti jaunie, gan Rihards Zaļupe, gan Jēkabs Jančevskis ir šobrīd strādā pie savām kino mūzikām, un jūs tās visas dzirdēsiet.
un esat varbūt daļu jau dzirdējuši, jaunākajās latviešu filmās, kuras pavisam drīz sasniegs auditoriju. Bet viena atkāpa vēlreiz par putu vējiem. Tātad, filmu mūziku raksta pēc tam, kad ir uzfilmēta filma. Jūs stādaties priekšā, tās ir diezgan lielas šausmas. Filma ir gatava, vajadzīga mūzika konkrētās vietās. Bet filmai Pūt vējiņi ir pilnīgi cits scenārijs. Filmai Pūt vējiņi mūzika tika uzrakstīta pirms tika uzfilmētas atslēgas epizodes, galvenās epizodes filmai. Un tad notika kaut kas tāds, kas kino vēsturē nav noticis nekad, un es domāju, ka nekad neatkārtosies, ka filmas fināla epizodes visi iztēlojamies, filmas fināla epizodes, tātad baibiņa, laiva, gatiņš, uldis, visas šīs epizodes, tātad viņi laukumā, filmēšanas laukumā izvieto skaņas aparatūru un aktieri darbojās šīs mūzikas pavadījumā. Būtībā mūzika nosaka to, kā aktieri nospēlē fināla epizodi. Es nezinu citu gadījumu Latvijas kino, kad tā būtu darīts. Vai kāds šaubās par filmas finālu? Filmas fināls ir spošs tieši muzikālā izpildījuma dēļ, arī muzikālās partitūras dēļ. Filmas Pūt vējiņi mūzika ir viens no, nu, es teiktu, jā, kino mūzikas dārgakmeņiem Latvijas kino vēsturē. Un tagad Mūzikas akadēmijas studenti piedāvās jums savu interpretāciju Imanta Kalniņa mūzikai filmai Pūt vējiņi. Lai viņiem veicās. Paldies jums!
dzēris, traks nelāses, nepaldīs.